pokeru atpakaļ. Un šodien parunāsim par sagām. Man katram zirgam ir 3 tipu sagas – flīsa, mušu saga un vieglā lietus saga, bez nekādiem gramiem. Un tad tiem, kuriem vajag, ir papildus sagas, kas ir ar lielāku pildījumu vai tam līdzīgi. Pokera vecā lietus saga jau ir nokalpojusi, sāk laist ūdeni cauri diezgan viegli un ātri. Tāpēc mēs no Šāras Equestrian pasūtījām jaunu smuku sedziņu. Un šodien pastīsimies, kā es tādas tipa sagas atveru, piemēru, pilnībā no jauna. Tā kā sākumā ņemām, tastamies, kāds ir izmērs. Viņam mēs paņēmām 6'3", jeb 135 cm, man liekas, pēc Eiropas standarta. Eiropas standartā mēram sagas no šejienes līdz šejienei, tātad tas ir garums, 1,35 m. Un britiem mēs mēram pēdās, mēram no krūšu centra līdz dibenlaigam. Ļoti atšķirās arī bišķīt starp kompānijām sagu izmēri, ja. Šādas es zinu, ka dažreiz ir diezgan pareizi izmēri, un man ir 3 sagas jau no šīs firmas, tā kā es zinu, ka man viņas ļoti patīk, viņas labi der, un pokeram ar viņu ļoti augsto kaklu un platām krūtīm viņas smuki der klāt. Tā kā taisīsim mēs vaļā, pirms viņš kļūst pārāk aizrautīgs. Izņemsim jaunu sedziņu ārā, noliekam smuki, šis būs noderīgs vēlāk. Tātad jauna saga man ir šāda, ja te kaut kas priekšā, tad mēs viņu nogriežam vai noņemam. Ja? Pagaidām man ir. Un es sagu ataisu vaļā. Ja? Šī ļoti skaista, violeta saga ar zeltu pa virsu, un es redzu, ka šī sagai ir divas vēdera jostas, kas iet krustā, un aizmugurē jostiņi, kas iet apkārt dibenam zem astes. Un priekšā ir šādi 2 aiztaisāmi. Šie var dažreiz iesprūst tīklos vai sienā vai kaut kādās lietās, bet man pagaidām ar zirgu nevienu nav bijusi problēma, un man netraucē, ka šādi te priekšējie ir. Tā kā es ataisīšu pavisam sagu vaļā, lai viņi ir gatavi man uzlikties virsū. Ļoti forši, ka te ir arī vēl apakšā, palīdzēs noturēt savu sagu cietu. Un parasti, ja zirgs nav pieredzis, ka viņam liek sagu mēs izvaram cauri uz otru pusi un salokam uz pusi. Ja? Iznāk šādā veidā. Ja? Un tātad šeit man ir priekša, un es maigi skatoties uz zirgu, pārsudinu sagu pāri viņam, smuki sakārtojot, ja? Un priekšu pārloku viņam pāri. Parasti sagu es lieku bišķi pārāk daudz uz priekšu, un pēc tam iesudinu vietā, ja? Tātad priekša. Priekša man svarīgi, lai viņam ir ērti. Un šeit es skatos, viņš var būt diezgan vainīgs, čaupoker, var būt diezgan cieši. Bet ja es tagad aizstāju, šeit man ir 3. no sākuma, skatos tā, lai man vēl smuki dara. Varu arī visu pieregulēt, kā vajag. Aiztaisam ciet. Bērnām skatos uz krūtīm. Man patīk, ka te tāds loks ir, viņš tā kā aizsargā šo daļu. Bet tajā pašā laikā, ja zirgs pieliecās, te kakls var diezgan dziļi iet. Paldies! Ja, un es redzu, ka kakls viņam beidzās aptuveni šeit, tātad viņam viņa nežņauks, ka viņš mēģina ēst. Sakārtojam krēpes, aiztaisam velkro un šīs te beļņas. Smuki ciet. Un izliekam visam cauri, kam vajadzība. Skatos, ka dibens smuki mums ir vides šit. Kad dibens mums smuki ir nosekts, nav pa maz, nav daudz pa daudz, ja? Viņš arī nekur nespīž viņam. Es paņemu asti un izvaru smuki cauri. Un par cik šeit ir tikai viena stropīte, tad es viņu pieregulēju tā,
lai viņa nekarājās, bet atkal nav tik cieši, ka viņa varētu kaut kur viņam berst, ja? Nu, man es aiztaisītu pašai beigām. Izvelkam asti cauri un pieregulējam šo te. Tā, lai te var ielikt. Un tad paliek mums vēdera. Un es ņemu to, kas ir priekšējo, un taisu ciet uz aizmugurējo. Un es ņemu aizmugures un taisu ciet, kas ir uz priekšu. Tātad iznāk tādā krustā. Un kā es pārbaudu, vai tie ir pietiekami vaļīgi vai cieši, es nolieku šeit roku. Man redzēt, ka te ir ļoti daudz vietas starp zirga vēderu un šiem te. Tad es paņemu šo te, ar ko es varu regulēt platumu, garumu. Un tādu pašu aizvērušu. Es pietaisīšu ciet, tā, lai tā kā es taisu ciet, viņš pieskarās vēderam. Un to es darīšu ar abiem. Protams, sēdēt uz ceļa nekad neiesaka zirgam. Bet, nu, pieņemsim, ka pakaļs un šodien uzdās. Un tad var redzēt, ka te vēl ir vieta. Tātad, ja zirgs noguļās un vārtās, viņam būs pietiekami daudz vieta, lai viņam šīs te štropes nespiestos vēderā. Bet atkal viņas nav tik vaļīgi, kā bija iepriekš, ka viņam varētu slīdēt apkārt. No priekšas uz aizmuguri. Un no aizmuguris uz priekšu. Tā, lai šeit ir tāds caurapkārt. Nu, re? Tātad šī saga, tagad skatos, ka te ir bišku pa ciešu, skatoties uz visu, jo šeit tāds spiediena punkts veidojās. Es varu pataisīt bišku vaļīgāk, lai viņam ir bišku ērtāk. Bet kopsumā ļoti labi viņam šī saga der. Un es nevaru sagaidīt, ka es viņu redzēšu ārā, skrienam viņā dienu un nakti sliktos laikapstākļos. Un tā mēs esam pielēkuši jaunu sagu, ļoti skaistu, kas ļoti labi viņam der šeit, šeit un šeit. Kas der garumā, dibens nav viņam nekur vaļīgs. Un izskatās zirgs ar sagu ļoti harmoniski. Malacis. No. Paldies, ka skatījāties. Atā!